draugi, esiet sveicināti. Mans vārds ir Kaspars Simanovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Vai esat kādreiz domājuši par to, kāda izskatās laba un svētīga dzīve, uz kādu būtu vērts tiekties? Sīraha gudrības grāmatā ir pāris norādes uz to. Un kā jau droši vien nojaušam, līdzsvarotai dzīvei nav nekāda sakara ar naudu, mantu vai stāvokli sabiedrībā. Trīs īpašības, ar kādām esmu izdaiļota, daiļa stājusies kunga un cilvēka priekšā. Brāļu vienprātība, tuvāk mīlestība un saskaņa starp vīru un sievu. Trīs ļaužu šķiras, ko neieredz mana dvēsele, pagalam saniknot par viņu dzīvi. Augstprātīgs nabaks, bagāts melis un vecs laulības pārkāpējs nejēga. Labs jautājums, kādēļ no visdažādākajiem dzīves, situāciju un īpašību aprakstiem ir izvēlēti tieši šie brāļu vienprātība, tuvāk mīlestība, saskaņa starp vīru un sievu. Es varu tikai minēt, taču man liekas, ka Sīraha gudrības grāmatā labas un svētīgas dzīves ideāls ir tāds, kurā cilvēki ir labvēlīgi un pievērsti viens otram. Viņi pamana viens otru, redz, dzird un respektē viens otru. Pretēji tam rīkojas augstprātīgs nabaks, bagāts melis un vecs laulības pārkāpējs nejēga. Proti, jauns vai vecs, bagāts vai nabaks, tam nav nozīmes. Visu izšķir attieksme pret līdz cilvēkiem. Nicināt, muļķot un izmantot citus cilvēkus, tā Sīraha grāmatas ieskatā ir nožēlojama un neizdevusies dzīve. Un tomēr, kādēļ tā? Kādēļ tieši šie pretstati? Varbūt tādēļ, ka vienotība un saskaņa paaugstina atsevišķā cilvēku un visas cilvēces iespējas izdzīvot, dzīvot un attīstīties. Savukārt sašķeltība, individuālisms, vēršanās vienam pret otru sniedz tikai īslaicīgu efektu. Uz brīdi, jā, stiprākais, nekaunīgākais, viltīgākais varbūt arī izdzīvo un veiksmīgi iekārtojas, taču beigās paliek viens pats, jo neviens jau negrib ar tādu būt kopā. Un rezultātā nekas tālajošs un paliekošs nevar tikt sasniegts un īstenots. Nākotnes, ilgtermiņa perspektīva ir tādai dzīvei un cilvēkiem, kuri spēj sadarboties, atrast kompromisus un kopējo labumu. Labs rezultāts neizpaliks nedz individuālā, nedz ģimenes, nedz plašākas kopienas līmenī. Mēģinot tajā visā ieraudzīt kādu universālu principu, varētu sacīt, ka ir vērts tiekties pēc konstruktīvas un savstarpēji ceļošas pieejas dzīvei. Bet būtu jāizvairās no destruktīvas un ārdošas attieksmes. To, protams, vieglāk ir pateikt nekā īstenot. Tikai mūsu pašu dzīves pieredze un godīga refleksija par to ļaus mums izvēlēties īsto ceļu. Kādā virzienā es dodos? Par to ir vērts domāt. Arī šodien. Lai mums izdodas.